Katrā gadījumā tuvākajās dienās varbūt arī tā mīļi apskaut varēs lietus sargu, jo nokrišņi būs visai daudz. Un Gusta pieminētais šis te plaukums, nu, protams, zaļos, bet nu, jārēķinās arī ar vēsākām drēbēm. Tu jau vēl neesi pārkārtojis skapu vēl. Es jau esmu viss salds, viss. Jau dziļā. Ziemas drēbes jau ir nolikts. Ja? Nu, tad tev noteikti vajadzēs meklēt kādu, kas tev apskauj un sasild. Santehniķis jāmeklē. Nu, tas lai paliek tavā ziņā. Bet par laikapsākļiem runājot, tad šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums. Šobrīd nokrišņu nav un valdošais lēns līdz mērens dienvidu austrumvējš. Gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā svārstās no plus 7 līdz plus 10 grādiem, vietām līdz plus 11. Dienas laikā brīžiem debesis skaidrosies, uzspīdēs saule, bet daudzviet ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Stiprāki nokrišņi skars pēcpusdienā un arī vakarpusē valsts lielāko daļu, un vietām ir gaidāms arī pērkona negaiss. Negaisa laikā pastiprināsies vējš, tas kļūs brāzmains, un negaisa laikā iespējama arī krusa. Vēsāka diena saglabāsies Kurzemes un arī Vidzemes piekristē, kur gaisa temperatūra plus 10, plus 12 grādu robežās, bet citviet gan vēl šodien gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 17, plus 20 grādiem, bet turpmākajās dienās nokrišņu būs daudz un kļūs arī vēsāk.